Esam sporta studijā tiešraidē un abi ar Armanu nu tā ievilkuši kārtīgi vēderus, iztaisnojuši mugurus, jo šodien mums ir ļoti īpašs cilvēks studijā vīrs, kurš pēc nedēļas saņems gada balvu sportā par mūža ieguldījumu. Miķels Rubens, futbola tiesnesis, žurnālists, publicists, vēsturnieks. Labvakar, Miķel. Labvakar. Lai arī iesildīt mūsu skatītājus un tie jau, kas zin, kad arī jūs varat iesaistīties redzījuma veidošanā, lietojot hashtag Twitter kontā, jūs uzdodiet Miķelim jautājumus un pēc reklāmas pauzes mēs tos nodosim viņa rīcībā un viņš izskatīs un pateiks, kurš ir viss viņa prāta interesantākais un viņš dāvinās šo mūsu Sportland atbalstītāju dāvināto bumbu un arī savu grāmatu ar īpašu novēlējumu. Pēdējo grāmatu. Pēdējo grāmatu. Tieši tā vienu no 20, Miķel, tu biji saskaitīt. Nu jā, ja tā grib saskaitīt, bet viens otrs žurnālists raksta, ka tikai 10. Mm-hmm. Nu pārējās pa grāmatām neuzskata. Ar Miķelu Rubeni ir... Nu, es personīgi, Miķel, varbūt es to droši vien tev nekad neesmu teicis, bet kad es braucu ciemos pie tevis vai gatavojos kādai intervijai ar tevi, tad tā gatavošanās ir dubultā, jo ir divas galējības, man liekas. Miķels var uzmest lūpu teoretiski, bet man tev par laimi nav izdevies piedzīvot, vai arī tie stāsti ir bezgala gari. Miķel, kā ar to runu? Kā ar to runu jau ir gatava vai tā apstur uz skatuves? Kad būs jākārāt. Nē, man nekāda runa nav, tāpēc, ka man nav, jūs kā pratinātāji, man neesat piestādījuši nekādas, kāda būs jautājuma. Šodien nē, es domāju par to ceremoniju, kad būs jāraušās uz tās lielās skatūs, kad to balvu dos. Par to balvu? Es par to nemaz nedomāju. Viņi jau pienāks tik un tā. Vai es gribu, vai es negribu. Par to es nemaz nedomāju. Tāpēc, kad tur tik īsā laikā, agrāk es saprotu, bija jāsaka paldies partijai valdībai un varēja iet uz māju. Jā, tagad ir kaut kas jāpasaka, pavisam kaut kas cits, jo partijas ir kāds 50 mums, un valdība ar mainās ļoti bieži, tā kā to nedrīkst riskiet. Grūti tos uzvaras iegaumēt, jā. Mēs sāksim rādīt pirmos video, un, protams, lielākai sabiedrības daļai jūs atsociēties, protams, arī ar savām grāmatām, bet visvairāk ar futbolu. Mēs rādīsim, varbūt jūs atcerēsieties savu pirmo futbola tiesāšanas spēli. Nāk atmiņā, varbūt šie ir tie pirmie kadri, kur jūs varbūt bijāt tajā pirmajā spēlē. No, kā tu sev var raksturot tajā laikā? Manos gados. Tas ir Valmieras vecais sporta dārs, saucas. Man ir 16 gadi, tur aiz muguras ir šosei, kas iet no Valmieras līdz Matīšiem. Jā, tur ir futbola laukums un tur pa labi ir sarkans velotreks bija, kur soļoja arī Jānis Dāliņš, Rudolf Zirdziņš, Angļi un vēl tur kādu, un šajā velotrekā, kurā bija, nu kā trekā šitas leņķis, jā, un tad bija soļotājs sacīks, starptautisks, un tad visi Valmieri nāca skatīties. Bet kā jūs ieguvāt šo spēlētāju respektu laukumā pret sevi, jo, cik es zinu, tad jūs pats ar futbolu tā kā nespēlējāt augstā līmenī un nenodarbojāties ar to? Nē, nu... Neviens no tiem, kas šodien tiesā visaugstākā līmenī basketbolu, hokeju, futbolu, neviens nav bijuši vērā ņemam futbolists. Bet vai nebija tā, ka tāpēc... tā tomēr tā laika tendence bija? Tu biji Nē, visu mūžu spēlējis futbolu un tā, ka vairs nevarēja paspēlēt, tas sāk tiesāt. Nebija tā, ka jūs bijāt tā kā baldais virbulēns? Tā nebija tendence, tas bija likums. Likums, vēl Tas bija tāds padomu likums, padomu sporta likums. Ka, ja tu gribi būt tiesnesis, tad tev vajag noteikti līdz 30 vai 35 gadu spēlēt, pēc tam iet mācīties un pēc tam iet mācīties tiesāt. Nu, kādreiz bija viens liels valsts vīrs, ko 70 gadu jubilējā padomu laikā iecēla pa ministru padomus priekšsēdētāju. Un tad bija tāda anekdota, ka viņam vajag iet pastrādāt komjonāt nedrusku, ja, ka viņam nav pieredze ar jauniem cilvēkiem. Nu, man arī bija tā, es visu mūžu tur skaitījos jaunais. Visu laiku es biju un viss jaunākais. Un jo mēs jau 22 gadu vecumā biju ar Karodziņu, kā asistents biju Krievijas virslīgā, PSRS čempionātā. Mēs gribējām tieši jautāt par PSRS čempionātu. Mēs tad arī rādīsim bildes no tiem laikiem. Bet mūsdienās ar ko tādam jaunam cilvēkam, kur varbūt... Pirmo reizi šādus kadrus redz, kā salīdzināt to PSRS čempionātu līmeni ar mūsdienām? Kas tas būtu mūsdienās? Kas tas būtu par čempionātu?
tas laiks un šis laiks, vai var to salīdzināt? Ne, laikus nevajag salīdzināt un nevar salīdzināt. Vietu varbūt Eiropas futbolā. Katram laikam, nu, tad jūs man uzreiz gribat prasīt tādu jautājumu, ko neviens pasaulē nevar atbildēt. Kad spēlē labāk? Agrāk ir tagad. Tas ir, jūs zaurotiet, tas ir nesalīdzināmas lietas, jo katrā laikā ir savu varoņu. Es biju kādreiz Maskavas Dinamo stadionā, kaut kādos 60, neatceros kura gadā, kad bija tāds augstlicis Stepānovs, kas leca, viņam viena kurpa bija ar plānu zolu, otra kurpa šitādu zolu bija, ar tādu platformēnu. Un viņš pārlic pirmo reizi, Padomju Savienībā 2 metrus. Un tagad jūs aiziet uz jebkuru vieglatlietu treniņu un pasakiet, es varu pārlikt 2 metrus. Jūs taču izsmies, jo kurš ir tas, kas nevar pārlikt? No jūsu daudzajām spēlēm, kuras jūs esat tiesājis, kuri ir visspilgtākā un kuri ir tā, kur jūs uzreiz tad sakat mums, tā ir tā? Nu jā, nu jums tie jautājumi ir tik daudz, kad... Es taču īsti nevaru atbildēt. Nemaz nevaru atbildēt, tas arī neko neizsaka. Jārunā tādā kopumā. Ja jūs man uzstādiet tādu jautājumu par futbola līmeni, toreiz Padomju Savienībā, nu es pateikšu tādu, kas daudziem varbūt nepatīk, ja nepiekrīt viņu, kas 64. Gada PSRS izlases, ko es tiesāju, kur bija 80% izlases dalībnieki, Taškentā, kur bija par PSRS čempionu, sastāvē no Maskavas Torpedo un Vilis Dinamo spēlētājiem. Tā spēle bija 18. Novembrī un 2 dienas pēc šīs spēles. PSRS izlases aizbrauc uz Dienvidslāviju spēliet. Tas bija 64. Gada beigas, 65. Gada sākums. Bet 66. Gadā PSRS izlases pirmo reizi vēsturē dabūja medaļas pasaules čempionā. Nu, redz, cik ātri var atbildēt uz to arī nozīmē šis padomju futbola lieta. Bet man ļoti ilgi, kamēr man aizies šitas. Miķel, labi, apskatamies, varbūt tiešām ir mums tā veiksme, ka to spēli mēs arī varam paskatīties, kāds Miķels izskatījās 1964. Gadā spēlē par zelta medaļām. Daudz labāks kā tagad. Tu teici, ka tas vēders jāierauj jums. 64. Gadā Taškentā viņš tiesāja zelta maču. Pārspēli par PSRS čempionu tituls starp Maskavas Torpedo un Tbilisi Dinamo. За час до начала матча стадион «Пахтакор» переполнен. Последние минуты ожидания, последние прогнозы. Микелис Рубенис дает свисток, который извещает о начале состязания. Динамовцы Тбилиси завоевали почетное звание чемпионов Советского Союза. Kā bija tikt galā ar šiem, nu, acīm redzot, jau tiešām Eiropas vai pasaules līmeņa futbolistiem? Kā tajā brīdī jau tā, nu, ja cilvēks ir, viņam ir uzticēt tiesāt šo spēli, tad jau viņi tomēr cieni laukumā. Nu, droši vien, ka apsaukāji, nē, kā izturējies? Kā tajā laikā tur... Pasargi Dievs, vai ne? Nē, kāda tur apsaukāšana, kas tas ir pavisam... Nu, piemēram, man prasa, vai es varētu šodien tiesāt, teiksim, tādas komandas, kādas mēs redzam, kas spēlē, nu, Krievijas čempionātā, jā. Es domāju, ka es nevarētu. Jo? Bet kad es paskatos Čempionu līgu, valstsacīgs un Čempionu līgu, tad man liekas, ka es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tie spāņi, itāļi, angļi, vācu pietiek. Tiesneši tie ir no citas planētas, ar citu nervu sistēmu, ar citu domāšanu, ar citu, varbūt arī federāciju un to organizāciju aizstāvību, UEFA un FIFA aizstāvību, ka viņi jūt, ka viņiem ir aiz muguras, kas viņus, lai gan viņi arī tiek sodīti, un neveiksmi gadījumā, un tā tālāk, jā. Ka tie ir pavisam cilvēki, kas to var izturēt. Nu, es jums varu pateikt par to futbolu, jūs varat, man tajā filmā ir kaut kāds 50 minūtes futbola rāda.
Jā, es jums varu pateikt tādu anekdotisku gadījumu. Es jauniem tiesnešiem vēl gandrīz vai līdz mūža beigām lasu lekcijas un stāstu par tiesāšanu. Un kā tāda kurioses viņam stāstu, ka tajā spēlē nebija nevienu brīdinājumu. Brīdinājumu kā tādu. Nebija kartiņas izdomātas. Eņģelīši kartiņas, spēlē. Kartiņas, brīdinājumu kartiņas parādījās pasaulē 68. Gadā un padomu savienībā 70. Gadā. Un man bija viens brīdinājums Gruzīnam Barkājam. Visprast, bet kā tu varēji to, kā varēji brīdināt, ja nav kartiņas? Vienkārši tā pienāca klāt un pateica. Jums ir brīdinājums, un es to ierakstīšu protokolā. Tā bija vairāk džentelmeņu spēlētā mūsdienā? Tas bija jāpasa. Kāpēc kas džentelmeņu? Bija pavisam cits futbols. Mums tieši par šo, Dāvīt, ir viens materiāls, kur mums... Liepājā bija kārtīgs, kā saka, klope latviešu valodā. Jā. Mēs tātad uzliksim, parādīsim cilvēkiem sižetu, kad varbūt nemaz tie spēlētāji nebija pūkaini un tādi kārtīgi tajos kā laikos. Kā kurā līmenī droši vien? Nē, pa kādiem gadiem jūs runājat? 1957. Gadā Amerikas balss ziņoja par futbola dumpi Liepājā. Jānis Kote izgāja ārā un gāja uz vārtiem. Divas gabalus apgāja un trešais nopļāva. Jā. Žanis apmēram tā kā tagad, ka vienam pieskaidrās, viņš septiņu reizi. A Žanis izripoja ārpus laukuma. Cilvēku jūra, mās, un tie laidās visi prom. Bija tāds minings vārtos, minings ņem bija uzvārts. Tāds bijušais leģionārs ar atlocītām rokām, tas tagad ņem to flanku un visiem dod pa purnu. Miķelis, kā tiesnesis, tas muk prom, tas domāja, ka to sitīs, un tad jūs ielēns Strubeni. Žanis Zviedrs uzlic kājās, apķēra man ar abām rokām un teica, tikai tiesnesis nesitiet. Spēle tika pātrauta un stadionā bija ārkārtas stāvoklis. Mēs sēdējām 6 stundas stadionā. Atbrauc milicijas priekšnieks, viņam uzvārds bija Meķis. Viņš uzkāpa zimam, zims bija automobilis. Viņš uzkāpa uz kapotu un kliedz tauta iet mājās, un viņa nomētāja ar akmeņiem. Viņš bija latviets, tas policijas priekšnieks. Un tad izsauc tādus, toreiz neviens nebija redzējis. Es arī neviens dzīvē nebija redzējis, kas ir padomju armijas jūras kājnieki. Tagad mēs visi zinām, kāda ir omons, momons, un kāda bruņota, un kāds viņa, nu, kad tie nāca, kad tos ieraudzīja. Nu, kad tad jau viss jau pašķīrās, bet nestoties uz to, vagonrūpnīcas komandai bija jāpārsēžās, jābraukt līdz grobiņai, bija Melnā Bertā, un jāpārsēžās savā autobusā, lai varētu aizbraukt. Vēl mazs jautājums. Jūs jau ieminējāties, ka toreiz nebija šīs kartiņas, bet šajos laikos jūs varētu un jums būtu ērti strādāt ar šo krāsas boloniņas atvainojas, kur jānovelk līnija, kur ir mikrofons, austiņa un kā tas būtu šajā laikā tiesā? Vai varbūt idejas, kas viss ir galīgi garām? Es uzskatu, ka tiesnesi vairs nav neviena orgāna, aiz kā varētu kaut ko piekārt vai iekārt. Viņš ir visur, viņš ir trakāk kā policists. Tas ir briesmīgi labi vai briesmīgi slikti? Nē, nekā labi tur nav. Tāpēc, kad viņi, tagad lielākais rekords ir, kad viena spēle tiesā 5 tiesneši. 5. Jo netiek vairs galā, bija vārti vai nebija. Bet viņiem nav nekāda teikšana. Viņi ir apmēram tādi paši kā tie miliči, kuriem bija pistoles šitā te makst, un tur bija maizīti iekšā. Viņiem nebija šaujamais. Šitiem tiesnešiem nav nekā. Svilpi viņiem nav. Karodziņu viņiem nav, viņam nekā nav. Viņi var viens otram anekdotu stāstīt vai paprasīt, kā tu domā, ko tavs jau dar šovakar, apmēram tā. Ķeramies tālāk. Jā. Ļoti laba atbilde, bet mēs tikai gribam arī parādīt to, Miķeļ, ierakumu otra pusi, otru, tā varētu otru teikt. Pusi varbūt, kur jūs pēc savām tiesneša gaitām pievērsāties žurnālistikai. Vai ne, un arī diezgan... pabeigsim pa šitām teātrumām, pabeigsim pa šitām strīpām. Es gribu redzēt to tiesnesi, tas būs pasaules futbola varons, kurš noraidīs, iedos otro brīdinājumu futbolistam, kas pārkāps to balto līniju. Vai ne? Jo tā būs revolūcija. Miķel, viens sansols tavā mūža mīlestībā ar futbolu, un tie ir 70. Gadi, arī tev ir grāmata
sešas sezonas par Rīgas Dinamo, Viktoru Tihanovu un to laiku. Jā. Vai tu to uztver kā sānsoli, vai tas tā, vai hokejs arī ir tava mīlestība? Sānsols latviešu valodā ir laulības pārkāpums. Nu, nevēlties to lietoju. Tas ir laulības pārkāpums mīkstā veidā. Jā. Jeb neusticība kaut kas briesmīgs. Tā nevar būt, tā bija mana otrā mīlestība. Es spēlēju hokeju Valmieras komandā, Rīgas Lokomotīvē. Es spēlēju slikti, Detlavs teica, ka labāk rakst nekā spēlē. Bet man bija jāspēlē, tāpēc, ka man fiziski bija jābūt stipram kā futbola tiesnesim priekš tā līmeņa. Un ziemā mums nekādas halles nebija, nekā nebija. Un mēs visi arī strendi spēlēju hokeju. Mēs visi spēlējām Lokomotīvas otrā komandā. Anžans vēl ir liecinieks. Ar Anžanu spēlējām, ko es spēlēju pat vienā pārī ar veco Vītoliņu, visu vecāko. Opa. Lokomotīvas otrā komandā. 70. gadi bija tā otrā mīlestība, tā atkarība no grāmatu rakstīšanas, no vēsturnieku tādas līnijas, no tā apkopojošā darba. Tā tas dzīme, vai varbūt jau bērnībā gribējās visu pierakstīt? Nē, es rakstīju no 16 gadiem. Es rakstīju, kad es Valmierā vidusskolā mācījos un spēlēju, un šausmīgi pārdzīvoju to, ka es netieku, teiksim, saucamajā Latvijas virslīgā. Es jauniešos spēlēju, bet tur iztaisīju pa visu vidzemi Valmieras komandu, Valmieras vārpes un Valmieras. Es tur netiku sastāvā, bet man visur ņēma līdzi, es tur bumbas stiepu. Un uzspēlē, un tad sāk tiesāt, un tad man ieteica, ka man jāmācās pat tiesnes. Un tad es arī mācījos. Es mācījos Maskavā, Staļina vārdā nosauktā fizkultūras institūtā bija uz lieliem kursiem. Un tad Rīgā brauc pie visiem vecmeistariem mācīties un padomu savienībā un tā tālāk. Bet pierakstīju, es rakstīju visu laiku, jo man bija tas dzīves. Nu, kā lai to saka, tas kredo, jeb kā viņi tagad sauc. Man bija tāds, nu, kā lai es to pasaku, kā kompensācija. Man vajadzēja kompensēt to, ka no maniem nebūs sportists. Ne hokejs, ne futbolis, ne basketbolis. Lai gan es visu to spēlēju. Ja? Un man ir jātiek uz tā paša laukuma, kur ir šitie sportis. Man ir jāpiedalās tajās spēlē. Es dēļ tavu miru nost. Es pat skolā ļoti slikti mācījos, ko man galīgi bija tā. Tad, zini, tad laikam jātiec tam gadījumam paldies, ka tev tik labi tas viss nevadās. Jo kas zina, kas būtu sanācis no futbolista vai viduvēja hokejista Rubeņa, bet mums tagad ir viens tiesnes un vēsturnieks tiešām, par kuru darbiem mēs varam priecāties un teikt paldies. Jā, un tā šķiet, kad arī interneta vidē šajā vakarā Twitter kontā ir ļoti daudz jautājumu Rubeņa kungam, un tiem mēs ķersimies klāt uzreiz pēc reklāmas. Un, kas zina, varbūt arī tavs jautājums būs tas, kas Rubeņa kungam patiks, un jūs iegūsiet futbola bumbu un arī grāmatu ar viņu novēlēm tieši jums, bet tas jau pēc reklāmas. Gada balvas sportā par mūža ieguldījumu šogad saņems Miķels Rubens. Mēs ķeramies klāt Twitter jautājumiem. Ļoti ārkārtīgi daudz jautājumu un sākšu ar Agnetes jautājumu. Vai jums ar Anatoliju Kreipānu, ja jums būtu ar Anatoliju Kreipānu jāceņšās futbola zināšanās, varbūt būtu neizšķirts vai būtu pendels? Kurš no jums būtu pārliecinošāks? Nē, jebkurš vidusskolnieks šodien futbola statistikā, futbola vēsturē ir stiprāks par mani. Nerunājot par Anatoliju Kreipānu. Nemaz. Jo tas, ko var saņemt, to informāciju, ko arī saņem, man dažreiz ir drusciņ, ne jau dusmas, bet kad komentētājs grib izstāstīt visu, ko viņš zina. Bet to, kas notiek, to viņš vairs nestāst. Gita Pērkona, Miķeli, jautā, kuri Rubeņa kungam ir mīļākie tā laika un tagadējie futbolisti? Nu, kā var man būt futbolisti mīļākie? Varbūt sievu, sievu ir mīļākā, bērni, mazbērni. Nu, jautājums, bet tavu lielāko cieņu varbūt ir izpelnījušies kur futbolisti. Cieņa pavisam cita lieta. Nu, lūk, mēs varam parādīt arī Maradona, Pelē, Zidāns, Ronaldo, Messi. Kurš varbūt ir tavs favorīts? Es jums teicu par Stepānu Aukštlecē. Katrs varonis ir savā laikā. Protams. Tad, kad spēlē Maradona, tad varēja spēlēt tikai tā kā Maradona. Un neviens netika klāt. Tagad ir divi
pretpoli. Divi. Viens ir atlēts un skaistuls Ronaldo, un otrs ir ar makaronu kājiņām, ar 35. Numuru Messi. Kurš no viņiem ir labāks? Viens ir labāks par otru. Pēters, ja? Pēters jautā, vai kāds ir centies jūs arī piekukuļot? Jā. Un kā? Kā tas ir kā? Nauda, maize, kartupeļa krava vai kā? Redziet, ne kartupeļa krava, ne malka. Ne šokolāde, ne konjaka pudele. Konjaka pudele ir dzēriens. Nevar būt nekāds kukuls. Kukuls ir kaut kāda briesmīga liela nauda. Kā saka amerikāņi, ka kukuls sākās ar miljonu. Ja tu miljonāram piedāvās kukuli 1 miljonu, tad viņš sāk domāt. Bet līdz miljonam viss atsaka. Ar to viss ir pateiks. Nu, kāda Latvijā vai Padomju Saimnieba, kāda var būt kukuļa? Kāda varēja būt kukuļa? Kāda? Es nezinu. Tagad man Vaidars uzstādīja jautājumu. Vai tev neliekas, ka futbolu nonāvēs, ja iznīcinās totalizators? Es saku, nē. Tāpēc, ka tā ir likumīga spēle. Dzīve ir spēle pati pa sevi. Un tur ir spēle. Bet, ja kāds lieto nozaidzīgos nolūkos šo spēli, tad viņš ir pārkāpis likumu. Un viņš ir jāsēdina. Un viņi ir jāizsako. Un jāiznīcina. Toms jautā, tā to pirmo mēs laižam pāri, vai nauda nav sabojojusi futbolu, bet vai futbolu vairs var saukt par demokrātiskāko komandas sporta veidu pasaulē? Es nekad neesmu uzskatījis, ka viņš ir demokrātiskākais. Futbols ir sociāla parādība pasaulē, pasaules dzīvē. Futbols ir Beckenbauer, Kalambūrs ir tās. Futbols no visa pasaulē nebūtiskā. Ir visbūtiskākais. No visa nebūtiskā. Ir būtiskākā lieta futbols. Nu, rēķi, domājiet, kā gribiet, kas tas ir, bet tas liek domāt. Mācamies baudīt to. Raivo prasa, kāda ir bijusi jūsu lielākā kļūda tiesājot? Nu, kad gribas varbūt patīt to filmu un apakaļ, un nu, tā bija. Nebūs varbūt... arī. Nē. Nu, es esmu uz ielas un sabiedrībā un kaut kur laukumā bišķiņ iedomīgs. Man tādam ir jābūt, man ir jātēlo, tā ir mana loma, man tas ir jādara. Bet es esmu paškritisks, pietiekošs. Nevis tāds, kas nožēlē, ai, man vajadzēja tā un tā un tā. Man ir bijis vairāk reizes tā, ļoti grūtās spēlēs. Es labāk nevaru. Es labāk nevaru. Un labāk man ir ātrāk beigt, nekā censties. Nu, es nevaru to labāk. Tā man gan ir bijis vairākas reizes. Bet runāt par kaut kādu, ka es būtu kaut kur savārījis tādas ziepes kaut kā. Es esmu vispār veiksmenieks bijis tiesāšanā. Man ir veicies. Mēs paspējām uzdot tikai dažus no ļoti daudziem jautājumiem. Tavuprāt, kurš ir pelnījis no šiem dažiem jautājumiem bumbu un tavu grāmatu? Kuram mēs dodam šīs balvas? Kurš šķita tāds interesantākais? Viss neinteresantākais ir pa kukulu. Jo, ja es viņam došu balvu, viņš tad uzskatīs, ka kukulu viņš ir saņēmis no maniem. Ja? No, man pa to kukulu prasa visās iespējamās vietās skolās. Tad dodam viņam vai ne? Nē, kukulim nedodam. Nedodam, bet kam dodam? Viņš nav oriģināls. Pa demokrātiskāko sporta veidu? Es nezinu, kurā vietā tur ir demokrātija. Tas ir pa daudz sarežģīts jautājums, lai viņu nosauktu. Demokrātis ir pa to, ka... Labāko futbolistu varbūt, kurš jautā. Visa tauta iet un tūkstoši iet, un 100 000 iet. Un, nu, tādā ziņā viņš ir demokrātisks. Un arī viņam vajadzētu būt visiem saprotamam. Saprotam spēli. Kam dodam? Nu, kas šķita? Vairāk nebija neviens tāds. Par savām kļūdām? Kur bija iespēja par Beckenbauer izteikties? Jā. Jā, tur es esmu mieru. Tad to varbūt. Tas bija par demokrātiskāko sporta veidu. Jā. Tad mēs varējam arī par nozīmi nedaudz parunāt. Tā kā mūsu Facebook kontā arī atradīsim un arī noziņosim uzvarētāju, bet nobeidzot mūsu šo sarunu, gada balvu sportā par mūžu ieguldījumu. Ko jums tas nozīmē?
Tas man nozīmē ļoti daudz ko. Es neliekuļošu, jo, nu, kā te jau ir vienā intervijā uzrakstīts, ka jau divus gadus atpakaļ esot mans uzvārds kaut kur ir novirmojis, tā ir ierakstīts. A to virmošana ir tā, kad es domāju, ka nevienam jaunam cilvēkam nedos nekad tādu balvu. Tā tad ir jānodzīvo līdz noteiktai robežai un jācer, ka konkurenti būs aizvien mazāk. Ja, nu, tas tāds zemteksts. Tāds melnais humoriņš nedaudz. Nē, bet, nu tam ir jau. Nē, bet jūs saprotiet, ka es savā domā, pirmkārt, tā ir atzinība futbolam. Ja nebūtu futbols, nebūtu šitās grāmatas, nebūtu tie raksta avīzes, ko es esmu visu mūžu briesmīgi daudz pierakstījis, pat daudz, kas saka. Ja? Tā ir atzinība futbolam, ka visa sabiedrība ar manīm un caur manīm ir atcerējusies futbolu. Ka mums ir tāds sporta veids, šodien mums ir hokejs, floorbols, basketbols un visādi boli. Un visur iet it kā labāk nekā futbolā, bet sportā jau viss iet pa elipsi. Tagad futbols ir lejā. Lejā, bet elipsi ir kas? Drusciņ uz augšu un pēc tam sāk, un tad sasniedz savu apagēju un atkal iet uz leju. Un jūs varat izsakot visiem sporta veidiem. Tieši, tas ir pasaulē un arī Latvijā. Miķel, es tev nepacietīgi tur pildspalēs palūkšu tev ierakstīt vismaz savu autogrāfu. Pēc tam mēs arī noskaidrosim to vārdu, kam mēs to ierakstu veltīsim. Bet mēs tieši šodien runājam par sporta veidiem, par cikliskumu, par panākumiem, kurā brīdī tie ir īpaši jāstimulē vai visiem ir jābūt vienādām izejas pozīcijām. Un šeit bija runa par naudas sadalu Latvijas sportā. Nu jā, nākamgad no budžeta Latvijas sports saņems 30,5 miljonus eiro. Protams, tur vēl nāk klāt federāciju sponsoru piesaistītā nauda un dažādi fondi, ko viņi var aptvert, bet, nu, protams, nekad nebūs gani. Paldies Miķelim Rubinim, ka viņš atnāca pie mums uz sporta studiju. Tik īsā laikā arī tomēr kaut ko jau kādreiz dzīvē var pateikt. Paldies, Miķel!